Attālināta laulību gradzenu pasūtīšana. Ja? Pirmais jautājums, vai ir iespējams pasūtīt laulību gradzenus attālināti? Jā, un jums ir jābūt ar lielāku līdziesaisti. Iespējams, ka jārēķina lielāks laiks vai ilgāks laiks, kamēr jūs to dabūjat. Kaut gan mēs tikko esam devuši laulību gradzenus, kur tiešām bija ļoti, priekš mums un arī priekš tā, ka tās bija 2 vai 3 nedēļas. Sieviete nebija no Rīgas, topošais vīrs vispār bija Dānijā. Vai mēs visu paspējām? Jā, es teiktu, ka viss izdevās. Ja jūs taisat kaut ko attālināt, tad visdrīzāk, kad jums ir jābūt ar lielāku iesaisti no savas puses vai jārēķinās ar lielāku iesaisti un iespējams, ka vairākas procedūras mēs atkārtosim, kamēr nebūsim īstos izmērus. Ja mēs, piemēram, neesam abi Latvijā, tad kā tas notiek? Mēs procesu sadalām 2 daļās. Pirmais un pats sarežģītākais, kas ir atrast pareizo izmēru, nomērīt šo izmēru. Tiklīdz ir izmērs, tad jau tālāk ir vienkāršāk. Mums ir video par izmēriem, gradzenu izmēriem, par to, ka gradzenu izmēri var atšķirties no rīta vai vakarā, pampstpirksti vai nepampstun rokas, cik plati ir šie gradzeni, vai ir iekšā komforts fit vai arī taisnie gradzeni faktiski iekšpusē. Ja? Tā kā no šī visa ir atkarīgs, vai derēs izmērs vai nederēs. Tātad tā pierastā funkcija, to, ko es esmu dzirdējis arī no citiem juvelieriem, saviem kolēģiem, aiziet, apskatieties veikalā, 2-3 veikalos pamēriet, apskatieties, kā tur izskatās, un tiklīdz būs skaidrs, tad dodiet ziņu. Mēs tad jau varēsim apskatīties, uztaisīt un nosūtīt marketingus. Strādā nevienmēr. Tīpaši ir šie nosacījumi, par kuriem es tikko runāju. Un tad šis pirmais posms, tātad tiekam līdz izmēriem, sagatavojam mērgradzenus, nosūtam šos mērgradzenus jums, parasti tas ir ar kurjeru pastu, un pēc tam lūdzam, lai jūs iefilmējat, lai mēs varam apskatīties un jau piekoriģēt šos izmērus, tā lai jūs patiešām jau īstos gradzenus saņemat īstajos izmēros. Tad faktiski ir detaļu izrunāšana, korekcijas un jau sākam ražot īstos gradzenus. Tad šī sūtīšana, jūsu iesaiste staigāšana, mērīšana, filmēšana un tā tālāk, tā paņem kaut kādu noteiktu laiku. Mūsu izvēles visbiežāk tas ir apvienotajā karalistē, Vācijā, citas Eiropas valstis, tur, kur mēs esam iespējams, ka ārtāk, varbūt mēs arī kaut kādā veidā esam latviskāki vai tuvāki, ja, un tad cilvēki uzskata, ka tas atmaksājas, ja, šādu ceļu iet. Ja ir viens ārzemēs un viens nav ārzemēs, tad mēs darām sakaviši, ka tiekamies parasti ar vienu, izrunājam visas detaļas, saprotam, kas un kā, tad jau diezgan ātri nonākam pie tā izmēra, pie tā, kā tam būtu jāizskatās, un tad sagatavojam mērgradzenu, nosūtam. Tur jau viss ir ļoti līdzīgi tā kā iepriekšējā stāstā. Vai ir iespējams pasūtīt attālināti laulību gradzenus? Jā, ir jārēķinās ar 2 lietām. Ja, tad savu iesaisti, un otra lieta ir ar papildus laiku. Ja? Bet arī to var diezgan bieži apskatīties, pat ja laika nav daudz, tad tik un tā parasti mēs atrodam kaut kādus veidus vai risinājumus, kā izdarīt tā, lai jūs tiekat pie saviem gradzeniem arī attālināti. Nākamais jautājums, kā notiek šis process, bet ja es sāku atbildēt, tad tomēr vēlreiz, kā notiek šī attālināta pasūtīšana. Pamēģināšu pa soļiem salikt. Pirmais, mēs vienojamies par to, kas ir tas, ko jūs vēlaties, un nosaucam provizorisko ciparu apmaksai. Tiklīdz mēs saņemam 50% apmaksu par šo darbu, tad faktiski mēs sākam taisīt mērgradzenus, kurus mēs jums sūtīsim. Ja mēs no jums sagaidām kaut kādus pirmos mērījumus no jums, tad tas var būt mērījums veikalos. Ja nav veikalos iespējams aiziet, tad jūs varat pieteikties uz konsultāciju, kurā mēs samēram kopā un parādam, kādā veidā ir jāsamēra pirksti, tā lai pēc iespējas tuvāk būtu. Mums viss efektīvāk šobrīd darbojās veids ar papīra strēmelīti, ja, kur mēs savus koeficientus zinām. Vienīgi tur vajag zināt, ka vajag šo te daļu mērīt kauliņam, ja, nevis šo te vai šeit kaut kur, un jāsaprot, cik brīvi tam būtu jābūt, tāpēc mēra kauliņa. Tiklīdz ir izmēri, tā mēs uzražojam un ar kurjeru pastu nosūtam jums uz mērīšanu, un faktiski tiklīdz jūs saņemat, mēs piemēram, bet jūs piemērat, un savukārt mēs apskatāmies video, apskatāmies, vai viss ir ok, tad ir tās korekcijas nepieciešamas, lai gradzens izskatīties labi. Jūs savukārt varat tad novērtēt arī platumus, kurus jūs esat izvēlējušies. Iespējams, ka veikt vēl kaut kādas korekcijas sānu malām vai gradzena augšpusi kaut kādā veidā mainot varbūt gradzenu formu, profilus vai pieliekot kaut ko klāt. Tiklīdz tas ir gatavs un mēs esam saņēmuši no jums apstiprinājumu par to, ka jā, šādi viss dar, tad jau tiek taisīti īstie. Tiklīdz īstie ir gatavi, jūs saņemat
foto no mums, par to, ka viss ir to, ko mēs vienojāmies, ir izpildīts. Mēs jums sūtām rēķinu, un tiklīdz rēķins ir apmaksāts, tā mēs jums sūtām jūsu gradzenus jau uz adresi. Kaut kā īsumā šāds tas notiekās. Par termiņiem, jā, šeit ir arī jautājums, ar ko jārēķinās, domājot par termiņiem. Es teiktu, ka jāieplāno 2 reizes vairāk. Ja mums vidēji ir 4 līdz 6 nedēļas laulību gradzenu pasūtīšana un izpilde no pasūtīšanas brīža, vienošanās brīža, tad, kad mēs sākam strādāt, rēķinieties ar gandrīz vai 2 reizes lielāku laiku, tā lai bez stresa, tā lai jūs varat panāsāt gradzenus, varat paskatīties, kā ir karstākā, ir augstākā laikā gradzeni, vai jūs varat ar viņu gulēt un tā tālāk. Ierēķiniet laiku šim, un tā tikai liekas, ka tur 5 dienas ir piegāde un vēl dažas dienas pastaigāšu, bet kopumā tās beigās ir 2 līdz 3 nedēļas pilnas, ja, kur faktiski mēs tikai runājam par izmēriem kā tādiem un tiekam līdz izmēriem. Ja? Tā ir tā lieta, kas ir jāsaprot. Par izmaksām. Lūk, vai tas kaut kā sadārdzina? Jā, tas sadārdzina. Mūsu tehnoloģija šobrīd ļauj diezgan ātri uzražot mērgradzenus. Mērgradzenu komplektu saviem izmēriem jūs saņemat jau tāpat, jūs samaksājat vienīgi par materiāliem. Ja tas tiek atsūtīts atpakaļ kaut kādā veidā, nevienmēr tas atmaksājas, bet ja tas atmaksājas, piemēram, ja, tad mēs varam arī šo te materiālu skatīties un iekļaut cenā. Protams, ka tur jārēķinās, varbūt būs drusciņ dārgāk, bet tas nav būtiski. Vismaz tā par šo saka mūsu klienti. Tas, ko klienti vienmēr saka, ir par to, ka mēs nebijām domājuši, ka tas aizņem tik daudz laika. Ja? Ka tā piemērīšana, panēsāšana, paskatīšanās, gaidīšana, kurjers, tad tur mēs nebijām uz vietas, tad mēs bijām prom, tad kurjers nevarēja, tad viņš zvanīja, tad mēs nevarējām pacelt. Tās ir tās lietas, kas aizņem tā kā šķietami nedaudz laika, bet kopumā tas ir pietiekami laikietilpīgi. Ja? Tāpēc ar izmaksām es teiktu par to, ka tur sadārdinājums ļoti minimāls. Savukārt ar laiku tas gan ir, es teiktu par to, ka dubultā ir jārēķinās ar to. Un, tas tā ir un ar to ir vērts rēķināties. Vēlreiz atgādināšu par to, ka ja standartā tās 4 nedēļas, 4 līdz 6, tad būtu jārēķinās ar 8-12 nedēļām. Tā, lai tas ir bez stresa un tā, lai jūs jūtaties labi, tā, lai jums nav nekur jāskrien, jāpieņem lēmumi, varbūt sasteigti. Vēlreiz rezumējot, pats sarežģītākais šajā procesā ir atrast izmērus, ja, jo pat, ja jūs zinat savus izmērus un jūs esat veikalā mērījuši, tas nenozīmē to, ka tie gradzeni pēc platuma, iekšējā profila, visādiem citādiem parametriem būs tādi paši tā kā mums. Arī kā kurš mēra un novērtē rokas, ir sapampušas, nav sapampušas, kā jūtaties, kāda ir šobrīd sezona, ir karsts laiks vai nav karsts laiks. Tas ir pats sarežģītākais, tik līdz šim izmēram. Pat, ja jums liekas, ka jūs zinat savu izmēru, ļoti iespējams, ka tad, kad atnāk mūsu mērgradzeni uz jūsu pasūtītajiem izmēriem, tad jūs sakat par to, ka mums kaut kāda nepareiza gradzeni. Vai mēs kaut kā nepareizi izmērus paskatāmies. Ne, vienkārši viņi druskuņi profilā vai platuma dēļ var atšķirties, un tāpēc nākam pie tā, ka gradzenu izmērus jākruģē. Tā līdziesaiste būs iespējams, ka druskuņi lielāka, bet tāpat laikā ļoti iespējams, ka latviešu pāri ļoti labprāt uztic mums veidot savus gradzenus, un man liekas, ka tas ir šobrīd, es neesmu taisījis aptāju, bet man liekas, ka tas ir 2 tādu iemeslu dēļ. Pirmais iemesls ir par to, ka mēs saprotam un spējam, varbūt kaut kādā veidā nolasīt arī neverbālo to, ko cilvēki mums saka, vai mūsu klienti saka. Ir kaut kādas mūsu latviešu lietas, kas mums šķiet tuvākas un saprotamākas nekā tas ir ieņemts ārzemēs. Par procesu sazināšanās, izmēru dabūšana, mērgradzenu izveidošana, nosūtīšana, un tālāk jau faktiski viss ir skaidrs, tad ir pēdējās vienošanas, un tad jau taisām vai korekcijas, un tad taisām īstos izmērus un sūtam. Tas nav tik ļoti sarežģīti, kā varbūt tas izliekās. Ja jūs esat gatavi, ka mēs ar jums sazināsimies, sarakstīsimies drusciņi biežāk nekā ar cilvēkiem, ar kuriem mēs tiekamies individuālajās tikšanās, samērām visu uz vietas. Ja jums ir kaut kādi jautājumi, tad lūdzu pieskieties uz bezmaksas konsultāciju attālinātu vai kā izrunājam. Ja redzam, ka varam būt noderīgi viens otram, tad virsimies uz priekšu. Man viss. Uz tikšanos atā.